Šīs ir pieci. Kuru cīņas? Uz skatuves kopā ar kori ir mana kolēģa Kristīna Komarovs. Kristīna, vai tu mani tur dzirdi? Es tevi dzirdu ļoti labi, bet diemžēl koris tevi nedzirdu. Mēs stāvam pildīgā klusumā, ja lietus gāž kā ar spaiņiem. Mēs klausāmies lietus šalkoņā, bet man blākus ir Rīgas 49. vidusskola. Labvakar, 5 LV eterā! Es domāju, ka tagad klausītāji noticēja, ka man blakus ir koris un kas ir kuru cīņas. Jūs esat pirmie, bet uz mums neatieksies šis teiciens pirmie kucēni jāslīcina. Jūs esat pirmie, visdrosmīgākie, kas stāsies pretī 5LV korim. Šodien koru cīņās 5LV ar vislielāko prieku jūs uzņem šovakar šeit uz Origo Summer Stage skatuves. Katru vakaru pirmdien, otrdien, trešdien un piekdien divi kori sacentīsies dziesmotā kaujā, vai ne, Kasper? Sacentīsies gan, un tad, nu, ja es pareizi saprotu, jo arī man šī ir pirmā reize un pirmais vakars, katrs no šitās dienas koriem izpildīs trīs dziesmas, burtiski divas dziesmas, un viena būs tā kā tāds bonus uzdevums. Bonus traks, jā. Tātad, Margarita, labvakar! Labvakar! Nu, Rīgas 49. vidusskola, pastāstiet, kāds ir jūsu kurs? Nu, mūsu kurs, kā jūs redzat, vienkārši fantastisks, mēs esam ļoti forši, krāsaini, atraktīvi, mēs mīlam dziesmu. Nu, kāda mēs esam? Nu, jūs šovakar esat kuplā skaitā, vai ne? Jā, mēs esam gandrīz visi, tāda mēs arī ikdienā arī esam, tā mēs strādājam, tāda mēs ejam uz dziesmu svētkiem. Par jums savā aprakstiņā jūs pati esat rakstījis, par kuri runā, ka mēs esam ļoti sportiski, erudīti un vienmēr talantīgi trāpām īstajā grozā. Bet, ja ieklausās, tad var dzirdēt mūsu skolas kuru, priecīgās balsis un tautasdeju kolektīvu vieglos palēcienus. Nu, vai nav skaisti? Margarita, kādas būs šīs divas dziesmas, kuras šovakar izpildīsiet? Mēs dziedāsim Donu Dieviņu un mēs dziedāsim no dziesmasāka repertuāra Esat nāc uguntiņu. Un kāpēc Donu Dieviņš vai meitenes te vairākumā? Ja? Tad īstenībā atbilde ir diezgan skaidra. Īstenībā tas ir veltījums mūsu otrais skolotājai. Viņai tikko piedzima dēliņš. Viņai šī dziesma arī ļoti patīk un mēs to veltam viņai. Super, tātad viena ir izvēle dziesma no populārā repertuāra un otra no dziesmas svētku repertuāra. Tad, kad būsiet abas divas dziesmas nodziedājuši, kas jau notiks jau pēc maza mirkļa, tad likšu jums teikt skaitli no 1 līdz 31 un pārbaudīsim, cik labi jūs zināt latviešu patriotiskās dziesmas. Un jāatgādina mūsu klausītājiem, ka notiks pēc tam balsojums, un nu, tāpēc ir jāklausās kārtīgi, kurš no koriem tad būs labākais, lai nu labākais uzvar šajā vakarā, un kurš tad arī tiks pie garšīgas balvas, vai ne, Kristīna? Tieši tā, un balsot jūs varat, Kaspar, kur e-punkts uz slīpsvītra koru cīņas viens, tā kā simbolizējot pirmdien koru cīņas viens Twitteros un viskaut kur jau ir salikts mūsu sociālajos tīklos, kurim tur rokās telefonu nav, reka nevar retvītot. Ai, gan jau, ka klausās, vai ne? Kristīna, nu es un klausītāji, mēs esam gatavi dzirdēt pirmo dziesmu. Nu, vai esat gatavi? Jā! Nu, tad sākam. Uz skatuves ir koris, 50 cilvēku sastāvā. Un es tā nesapratu, kur būs pirmā dziesma, bet to mēs tūlīt dzirdēsim. Viens, kas kliedz un ķērts, viens, kas kliedz un
Paldies, skoris, aplaus. Un aiziet dziesmu numur divi. Bravo! Kori, mēs esam gatavi klausīties dziesmu no repertuāra.
Paldies! Rīgas 49. vidusskolas koris. Kāds man rakstus 20205500. Fantastisks koris un lietu skaņas fonā iederas pat ļoti. Kristīna? Jā, Kaspar, vai tagad tu mani dzirdi? Koris, Kaspar stāsta man šobrīd, ka raksta nāk īziņas un ar tekstu, cik skaisti jūs šeit dziedāt un cik fantastiski izklausās lietas, kas te pat fonā mums. Margarita, ir vēl viens uzdevums palicis pats pēdējais. Tev jāpasaka viens cipars no 1 līdz 31. Jā, nu tu vari izvēlēties kādu. Jā, apspriedieties. Ko es apspriešu un septiņi. Gatavi? Septiņi. Kāpēc jāsaka cipars? Tāpēc, ka visu pagājušo nedēļu un arī šonedēļ 5LV mājas lapā notiek latviešu patriotiskākās dziesmas balsojums. Un ar numuru septiņi šobrīd tur atrodas dziesma Tik un tā, Ulda Stabulnieka dziesma. Vai jūs zināt šādu dziesmu? Kurš gan nezinu tik un tā. Korim vajadzētu zināt? Tad nu varbūt trīs, nē, bet 5 sekundes laika nu, apdomāties. Jūs varat apdomāties nedaudz, apdomāt. Tik un tā. Kristīna, tik un tā. Jā. Līdz tam mums jāatgādina, ka jau šobrīd ir iespēja nobalsot par Rīgas 49. vidusskolas kori. Klausītāji, dariet to. ej.uz/slīpsvītra koru cīņas 1 meklējiet šo te linku arī mūsu sociālajos tīklos un izdariet savu labo darbiņu, atbalstiet Rīgas 49. Vidusskolas kori, ja jums patika kora sniegums, bet vai koris ir gatavs jau trešajam uzdevumam? Jā, kors var izvēlēties dziedāt visu dziesmu vai dziedāt tikai vienu pantiņu, tā kā uzdevums nav viegls un dziesmas tiešām ir jāsagatavo, tad jūs varat arī tikai piedziedājumu nodziedāt. Tā kā kors man apspiežās, jā. Atgādinu, jā, tā tad dodamies uz ej. Uz Slīpsvītra koru cīnas, jeb koru cīņas viens. Vieninieks vienkārši ar cipariņu, jo viens nozīmē tā kā pirmdien. Kaspar, tu nekad neesi bijis tik tālu no manas ētera laikā. Es vēlīgi skatos un nespēju nociet, kāda var būt tik tālu. Es vispār nespēju nociet visām šīm mūsdienu tehnoloģijām, ka mēs te varam raidīt no stacijas laukuma. Un to es uz skatos, es esmu studijā, mums ir koris, mums ir lietus, kas ir fonā. Man ir vainadziņš, vai pamanīgi, man ir vainadziņš. Tik tālu es vēl redzu, jā. Ļoti labi, tātad dirģents Adela balsis, jā, kas dzirdās, kur balsis, reka, tu viss notiek. Bet visiem kā tev šķiet, es tā paskaidīju, manuprāt, meiteņu, ko arī ir vairāk nekā puiši. Nu, kas par meiteņu, tev par prieku ir vairāk, jā, bet puiši arī, un tur ir tāds puiši, kas dzird tā pts. Es dzirdēju. Nu, redz, viss jūs nopētīs, ir arī ģitārists kungs. Nu, ko, kurs ir gatavs? Ulda Stabulnieka dziesma tik un tā, nedaudz pamēģinām balsis. Dziedās tikai piedziedājumu. Sapras no Latviju, bet nepalies necenties kā. Mums viņa ir viskaistākā, tik un tā. Nāk rudens, sapras no Latviju, bet nepalies necenties kā. Mums viņa ir viskaistākā, tik un tā. Brīnišķīgi, es domāju, nesamēģinot ļoti labi skanē. Kristīne! Kolosāli. Nu, šobrīd ir, mēs esam uz tādas mazas skatuvītes un nu, jaundzimušais 5LV, kurš arī ir pievienojies. Varbūt mēs tagad varētu samainīties, jūs varētu palikt aizmugurītē, bet neiet prom, jo tas kurs mums nav tik spēcīgs un man ir tāds aizdomas, ka mums vajadzēs, jā, jums obligāti vajadzēs iedāt līdzi, jo nu, jūs saprotiet, lai arī mums ir daži ļoti spēcīgi solisti. Kristīne, varbūt iepazīstini ar dažiem vismaz mūsu dalībniekiem. Mēs pagaidīsim. Tā, tad mēs redzam Māru Manholšteinu. Labvakar, Māra. Jā, mūsu kolektīvs var lepoties ar to, ka... Pēc klopkoriem šis ir ļoti īpašs mirklis, jo tā būs mūsu debija uzstājoties. Lai neteikt, ka debija vispār kopā dziedot. Nu, mēs jau sen esam runājuši par to, ka koris varētu tapt, bet šeit mums ir ne tikai... Te mums ir Kārlis Dagilis. Kārli, kad tu pēdējoreiz dziedāji korī? Nekad. Es dziedāju korī, tagad es mācījos 11. 12. klasē. Tad tu esi dziedājis korī, tā Daira, tu esi kādreiz dziedājis korī? Jā, vidusskolā arī piedalījies dziesmu svētkos. Uldi, tu? Kurš tad nav dziedājis korī? Vai ir kāds, kas 5LV kolektīvā nav dziedājis korī? Tagad visi profesionāli. Nu, visi profesionāli, īstenībā profesionāls koris. Vienīgais, ka nu, daudz mazāk viņu nekā tas 49. vidusskolas koris. Cik tad mēs tur kopā esam salasījušies? Cik mēs esam? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kad 11? Kādi 17 mēs esam? Nu, tu Kaspar ar var dziedāt?
Nu, es mēģināšu. Ko mēs tad dziedāsim? Ko mēs dziedāsim? DJs Rūta, te ir praktiski galvenais diriģents, kā mēs redzam, viņš skraida ar vadiņiem. DJ Rūta ir diriģents šodien. Rūta, ko mēs dziedāsim šovakar? No sākuma mēs dziedāsim tautas dziesmu, pēc tam mēs dziedāsim ļoti populāru dziesmu, un pēc tam mēs dziedāsim to, ko tu mums liks dziedāt. Nu jā, tad un, sāksim. Un mēs ļoti lūdzam 49. vidusskolu, nu palīdziet 5 LV. Ja jūs dziedat, ka mums galīgi švaki iet, nu tad palīdziet un atradieties, nu arī par mums varat balsot, vai ne? Tā, mūsu tad, pašu mājaslapā. e.uz/korucīnas.1 Tad e.uz/korucīnas.1 5 LV kopkoris ir kārtībā. Aiziet! Bēdā, mammu lielu bēdu, es par bēdu nebēdā. Ramtai, ramtai, radirigirīgi, ramtai, rīgi, ralalā. Ramtai, ramtai, radirigirīgi, ramtai, rīgi, ralalā. Liku bēdu zem akmeņa, pārī gāju dziedādam. Liku bēdu zem akmeņa, pārī gāju dziedādam. Ramtai, ramtai, radirigirīgi, ramtai, rīgi, ralalā. Ramtai, ramtai, radirigirīgi, ramtai, rīgi, ralalā. Es negāju no skumusi, nevienāji vietiņā. Es negāju no skumusi, nevienāji vietiņā. Ramtai, ramtai, radirigirīgi, ramtai, rīgi, ralalā. Ramtai, ramtai, radirigirīgi, ramtai, rīgi, ralalā. Acies viņu drūpā gāju ar valodu setiņā. Acies viņu drūpā gāju ar valodu setiņā. Ramtai, ramtai, radirigirīgi, ramtai, rīgi, ralalā. Ramtai, ramtai, radirigirīgi, ramtai, rīgi, ralalā. Gan dzīvoju, gan dzīvoju, tad ir jauni pacīvoju. Dzīvoju, tad ir jauni pacīvoju. Ramtai, ramtai, radirigirīgi, ramtai, rīgi, ralalā. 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 Es teiktu, nesliktāk kā 49. vidusskolas 50 cilvēku sastāvā. Nu, paldies, Kaspar, bet Es teicu, vai mēs stāvējām tuvāk mikrofoniem vai kā, bet skanēja ļoti labi. Visi sagāja ļoti dzīvi mikrofonos, mēs tomēr bijām mazāk. Kaspars teica, ka neskanēja sliktāk kā 49. vidusskolē, tas tāds mierinājums mums. Jā, un mums arī palīdzēja. Mēs bijām tā kā 70 gandrīz uz skatuves. Nu, kas būs izvēles dziesma? Kārli, kas ir izvēles dziesma? Tā būs viena no pirmajām dziesmām, kur mēs šorīt atskaņojām arī ēterā, sākoties lielajam dziesmu svētku oficiālajam radio šeit stacijas laukumā. Un tā būs mana dziesma. Nu, notiek cīņa par to, kam tā dziesma būs, bet dziesmas nosaukums visādā ziņā ir mana dziesma un izpilda 5 LV apvienotais kurs kopā ar featuring, tā kā jāsaka, 49. vidusskolu. Bet patiesībā tā ir prāta vētras dziesma šķietam, vai ne? Mēs esam gatavi paklausīties, kā tad skan. Pirmos soņus un pirmo ar dziesmu
liekas, ka pašiem patika. PLV kurs ir dzimis izskatās, vai ne? Nu, ko arī mums, tāpat kā 49. vidusskolē, ir jāizvēlas viena dziesma no patriotiskajām dziesmām. Es redzēju vienu ģimeni uz mūsu skatuves, redzēju PLV, kuri dzied ne tikai darbinieki, bet dzied arī ģimenes. Tur ir viens mazs tāds pārstāvis, un es viņam gribu, kā tevi sauc? Jēkabs. Čau, Jēkab. Klau, Jēkab, pasaka vienu cipariņu no 1 līdz 31. Nevaru. Kas tad tev, ka tu nevari šodien cipariņu pateikt? Viens. Tā, pūt vējiņi. Nu, elementārāk pūt jau vēj. Nevar būt, vai ne? Pūt vējiņi, bet sejas izteiksmes ir ļoti šokēts šobrīd uz skatuves. Tā, kas man patīk, runājot par iepriekšējo dziesmu, Kristīne, es nu, dzirdu uz austiņām šo visādi, un es dzirdēju, kā var pateikt Dainim Krēlim, ka viņu noteikti varēja dzirdēt. Daini Krēli, Kaspar saka, ka tevi ļoti labi var dzirdēt 5LV kori. Jā, jā. Dainis prasa, Daini, ko tu gribi prasīt, Kaspar? Sāk, vai klusāk dzirdēt? Dainis varbūt es bišķi, nē, nu... Dominē. Kaspar, mums būs jāpiesaist kāds diriģents 5LV korim, jo redz, visiem koriem ir diriģenti, bet mēs te diriģējamies paši savā nu, starpā. Ko tad nodiriģējuši? Tagad būs tas pūtvēji, vai nebūs? Tā. Vai izstājās? Tad redzīja Māru Manholštēnu ar Lauru Valteru apspriežās, Līna Samsonov iesaistās. Jāatgādina, ka šobrīd ir iespēja nobalsot par sev tīkamo kori, tātad ej punkts uz Slīpsvīta koru cīņas 1. Šobrīd izraujās vadībā Rīga 49. vidusskolas koris. To es varu teikt. Šobrīd vadībā ir Rīgas 49. vidusskolas koris. Es ļoti atceros. Bet viena dziesma vēl ir priekšā. Vēl tomēr nekas nav beidzies. Jā. Citu Inga raksta, ka ļoti izdevies esot raidījums. Un Ieva savukārt raksta, ka tik labi skan tā vien gribās tūlīt ar jums. Tā raksta Ieva. Es domāju, pie radio uztvērējiem ierīgi var raut līdzi arī pūt vējiņiem. Tūlīt jā. Pat. Nu, pūt vējiņi. Esam gatavi. Sadziedāšos Rīgas 49. vidusskolas koris un 5LV apvienotais koris. Koru cīņas ir sākušās kori paši par sevi, protams, priecīgi. Un Rīgas 49. vidusskolē mēs 5LV sadarībā ar Latvijas Dzelzceļu vēlamies dāvināt kādu gardu un ļoti patriotisku kliņģeri. Paldies jums liels, tiekamies atkal rīt pulksteni 6:00 koru cīņās, kad atkal pilnīgi negaidītas situācijas, varbūt arī rīt, bet viens kors ir skaidrs Rīgas mūzikas internāta vidusskolas, koris cīnīsies pret pagaidām kori X. Bet, ja arī jūs jūtat savā korī spēku piedalīties šajās koru cīņās, kas ir pavisam vienkārši, nav īstie koru kari, kādus kori pieredz un tagad cītīgi visi mācās, piesakieties, nāciet rīt kopā ar mums šeit stacijas laukumā un dziedāsim kopā ne tikai šeit uz Origo skatos, bet nāciet kopā skatieties un dziedāsim arī radio ētrā. Bet Kaspar, kādi ir rezultāti? Rezultāti ir tādi, kādi viņi ir. Rīgas 49. vidusskolas koris ir uzvarējuši. Rīgas 49. vidusskolas koris ir uzvarējuši. Malači!
Malači! Burvīgais kliņģērs aiziet viņiem. Un kur cīņas, kā jau Kristīna tikko teica, turpināsies arī rītvakar. Tu klausies 5 LV.